Kā tas bija jums? Jā, es nemaz nezinu, kuru gadu jūs esat izsūtītais. 49. Jā. Un no kura pagasta? Krāslavās. Indra. No Indras tur bija viss, braucu tur no Daugavpili laikam, no kurienes vēl tur un pēc tam Fionija. Pirmreiz dirba tādu vārdu. Krievs vārds? Ne, krieviski, tik zīmīgi, Fionija pirmreiz dirba. Fionija. Labi strādnieks iš tikrųjų. Labi? Jā. Jūs ko padarējat, jā? Jā. Viņš rīt pēdējiem. Adresi lūdzu. Dārza 10-20. Dārza 10-20. 20. Tā. Jums varbūt būtu tā krasta, tad... Jā. Jā. Jūs no 19. jā, vai strādāt pie manis? Jā, vai no 1. septembra? No 1. septembra. Varam panāktī. Kurā? Ka atļaus mums. Neatļauj neviens viņu izrakt. Ne Maskavā, ne Omska neatļauj, jā. Un man bija viss sagatavots, es domāju, pa dienu mēs tur izraksim, un bija kastiņš līdzi. Neviens. Tad mēs panāktī tur izrakam. Varbūt kādi kalni tur palika, bet galvas viss, pārējais viss. Atvedam, tur pārdodot ar savu mammu. Es domāju, no savas puses šajā dzīvēs viss padarīts. Kāpēc viņi neatļāva, ko viņi atbildēja? Viņi teica, tur politika bija tāda toreiz, 92. gads, viņi domāja, varbūt tur viņi piekasējas, varbūt tur kāda tur slimība kāja, varbūt tur halēra, varbūt tur kāda maļarija vai, tikai tāpēc viņi atļāva. Oficiāli viņi vismaz man paziņoja, bet advokāti, es biju Rīgā advokāti, viņi teica, ka viņi atradis kādu iemeslu, jā, lai neatļaut viņus atvest ar politika, otru reizi tur bija aizsūtīts, cilvēks izsūtīts, un viņš atveda uzreiz šeit, kāda būs politika, man vismaz Rīgā advokāti tādu. Kurā vietā tas bija, kur viņš bija apglabāts? Omskas apgabals Ziemeļus, tur Kolosovski rajona tas bija. Pie Taigās. Kolosovski. Kolosovski. Nebija draudzīgi jūs sagad, jā? Jā, ļoti viņi jocīgi tie cilvēki, viņi tur aizmirsusi laikam to Latviju visu, un mēs tur bijām, un tur aizgājusi pie viņiem, jā, bet viņi izstarp sevi ļoti šoki cilvēki. Mēs tur bijām tā izsūtīti, mēs ļoti brīnījāmies par to, ka tie cilvēki, es savu grāmatu aprakstīju. Mums bija konkrēts piemērs tāds, jā, tieši tā ir. Tur par vienu to meiteni, ka viņi tur apmādies, un tur paši latvieši nelaiži viņu tur panākti, un tie krievi ielaiži un tur izarstīja. Tas viss bija tā, bija. Mēs to visu brīnījāmies, ka tā ir. Latviešiem visu mūžu neidi, likā. Un vēl par to izrakšanu. Jūs naktī rakāt, jā? Jā, un tur viss jau kartupeļā sastādīti. Jā, tur nav tā kaut pilnums apmēram kāpi, un viņi kaut kur tur tālāk no mūžas un no pārējām mājām. Jā, tur viss apkārt mājas jau viss, un šeit kartupeļu palikus tur vairs nerabē neviens. Tur veciem laikam, ka palikus, viņi tagad jāmata. Un tur mēs tikai panākti, kad palika tumsi, tikai tādi mēs tur iegājām, tikai tur par to kartupeļu neviens neredz mums ar lapstu, ar cirvi, ar zāgi, un tikai panākti mēs izrekam. Ūdeni pilna, šita ar ūdeni pilna bija. Es domāju, savus mums izvilksim no turienes visu labi būs, jā. Tur ļoti dziļi visu glābē, tur, 2 metri tur, tāpēc, ka tur sasvēl zemi. Un tur pilna ar ūdeni, es ar kājām, tur ar rokam, cik tu vari, tas savu. Tad viss. Kur jūs viņu ieliekāt? Tur
Pīndres tur, mana guļa. Nē, kādā. Man bija karsniņš, jā, bet pēc tam es skatu, tur nav tik daudz. Es domāju, pašu sākumā es sev pamarīju, cik šeit izmērs šitam. Ja, tur izrādās nekas. Tur pēc tam man bija brezents, jā. Es polietilēnu maisinu, un pēc tam brezenta. Kas tur, vairāk kā šitie jūs izmērs. Tagad reizi būtu man pieredzē. Toreiz tā es vēdu, tas kāsniņš liels man bija, visas kātas ar līdmašīnu, kudu tu vēdi tādu. Es domāju, tā oficiāli tur pēc tam. Aiztaisīsim, lai viens iekšā, izrādās kās. Ļoti viegli cilvēku atrast. Bet man tikai tā švaki pie kaudens bija, pilns zarks ar ūdeni. Tad tik traģiski jau to. Tad tik traģiski to neuztvēra. Tad jau viens nomira pa ceļam. Maziņš, jā, viens. Un tur, cik es tur dzīvoju, laikam 4 nomira vai 5. Zviedis, ieskatīt manu tevu. Pa ceļam viens bērns tur nomira. Cik viņi tur 3 mēneši bija vai 2 mēneši. Tad droši vien no grūtajiem apstākļiem. Jā, suns tur viss tur sauna augstuma. Tur ir pagalmājumi, tur viena ciema, starp Omsku, tā vieta. Pa ceļam. Pa ceļam, jā. Tāda bija, tas ciema bija tā kā. Viņi mums palīdzēja, pagalmāt. Laikam 3 mēneši vai 2 mēneši, mazniņš tas bija, viņš, Ko tie cilvēki domāja lielāko daļu, ka viņus vēd? Tieši viņi kaut ko domāja, redzēt, tas pārdzīvojums bija, visi bija no laukiem, jā. Šitie pilsētnieki, viņam savādāka domāšana tur. Tur viss mant, viss pamest, tā. Es domāju, cilvēki no tā pārdzīvošana, diez vai viņi par kādu politiku vai par kādu citu domāja, tikai viņi bija žēl, es domāju, to, ko viņi atstāja šeit. Es domāju par sevi tagad, es būtu man iznesu kaut ko. Ko es vēl tur, kas man par darīšanu, tur, kas tur dzīvo un kas tur ar mani valdīja, bet ko es ar saviem rūpam. Tik man tur bija nopelnis, ko es visu mūžu strādāju, nopelnīju un viss bija jāpamest vienu mirkli. Ot es domāju, tā psiholoģiski, cilvēki domāju par to, par citu, pēc tam, par kādu laiciņu, par to dzīvi, sāk, visi pārdzīvot, es kādu varbūt 2 un 3 nedēļu pēc mēneši, es domāju. Tad sāks, laikam, cita pārdzīvošana. Tā ir laika, visi tikai tāda runašana bija tikai, man tas bija, man tas taps ir. Katram bija zem, loku bija un visu bija, Kadreiz pazudus cimdiņu un žēl to viņu kaut kur tur cepuru pazudus žēlē, tur cilvēks atspēd visu. Vai daudzi nožēloja, ka viņi neaizbrauc kara beigās prom uz rietumiem? Nebija starp mums, domāju, ka nebija. Bet es brīnījos tā, ka starp mūsiem, jā, arī tur man aprakstīs tas pats. Atradās tādi 3 vai 4 cilvēki, kuri uzreiz pārmetas uz to pusi, jā, tā kā nodavīja. Viņi tur šušu, starp tiem pašiem. I var teikt uzreiz. I visi pēc tam brīnījās, kā viņus paņemā no šeit, no Latvijas. Vai tur bija speciāli viņi paņemā? Diez vai viņi speciāli viņus paņemā. Vai kļūdēs, vai kas tur bija, bet latviši bez tā nevar. Nevar viņi dzīvot bez tā, ja viens otru nepārdos, minūtos. Tā mums ir švaki. Jā. Jums nebija tāds šitie saucamie vergu tirgi, kur nāk kolhos priekšsēdētāji izvēlēties tos labākos. Paša sākuma stācijā jau bija sarādīts jau. Pašā sākuma mēs Ļubļinska mums izkrāvā, nepiebraucot Omska, nezinu, cik tur kilometru. Tā maziņa stācijā, un uzreiz tur to sastu apstāja, atkabinēja, cik tur mums laikam, es neatceros, cik tur vēl mums, jā.
Vienu daļu tur, trešu tur, jau šitie pārstāvji tur jau bija 4 cilvēki, un milicija tur speciāla bija policija, nekā viņi tur vēl uzreiz sadalīja no vagonu, mēs izkrājām. Man pretī tur sniegs, tas bija uz to sniegu, mēs izkrājām visu. Nu, tie pārstāvji staigāja, šitas tur, vai nu tur agrāk bija sadalīja, saraksti kādēļ. Nu, es domāju, kā agrāk bija, bet nevarēja tā bija. Tas viss bija viņam tur saplānots. Jā, un tas pārtikas trūkums un tā. Jā, nu, paša sākuma vispār tur bija. Nebija ne tikai pēsti, tur bija porcijas, maizē par 250 gramus nestrādājušo un 400 strādājušo. Tas kāda maize, ja tu maizē ar ūdeni, kā mēs šodien medam tur ar gāļu, tur būtu pietrūks ar ūdeni. Ūdens un tā maize. Bet izdevā neviens nevienojas, tā visi. Vai tur bija arī, tur auga kaut kas tāds mežā, ko varēja ēst? Nē, nu paša sākuma nekas nebija. Ot, pēc tam, kad uz nākošo gadu, jā, ot, tie latvieši viens otrs tur dārzu paņēma. Sveiki, ļoti grūts. Pēc 2 gadiem, 3, tur jau latvieši kā latvieši. Strādīgi viņi visi. Nav tā kā šeit viens otrs tagad tur sūdzies, kā viņš nevar izdevot nekā. Latvijas visur izdevos. Nu, pēc 2 gadiem jau sāks sev viņi tur pērkt vai cuku, kādu vai tur lūkiņu, kādu vai kārtupeļu sāk stādīt. A tie vietējie, ka viņam nebija ne lūkiņu, ne kārtupeļu, tā viņi izdzīvo, šodien viņi tik daudz dzīvo. Latvieši, nu, kuri strādīgi, kuriem bija vismaz kāds vīrs vai kāds, tur vīrietis kāds, nu, visu uzreiz. Pēc 2 gadiem, nu, pirms 2 gadiem jau nebija nekāds. Pēc tam, nezinu, pusi vismaz sev māju uzcēlē, katram bija viss. Pilns pagalms ar vistam, ar zosam, nu tā. Tātad latvieši ļoti strādīgi. Namdari gan visi bija, tur tādus vispār ne visi bija namdaris, kā tur tās vecas mājas, kur bija, tur jau viss, nu, mums bija tur sapulsi. Latvieši sāka viņu cēlēt, bet tur, kur mēs dzīvojam, tur nebija, meža nekā nebija, baļkas nekādi stātot. Pēc 3 gadiem mēs sākam braukt uz to Daigu, es konkrētais biju 4 cilvēki, sākam tur kārtot sev baļkas. Tad tas sopas sāks tur celt. Slīnus, uz skolu, tur priekšnieki sev māju sāk celt. Es tā laikam nekas, es nezinu, kā viņi nebūtu tos latviešus tur, kā viņi būtu dzīvojuši tālāk, es gadu vairs cilvēciski nevaru saprast. Tie latvieši ļoti daudz klāsa, ļoti daudz. Nepār vēl tos latviešus vajag uzpasībīt. Vajadzīgi nevisiem parādīt, kā mēs varam strādāt. Vai visi tie bija no jūsu apkārtnes izvesti, jeb arī no citām vietām? No apkārtnes, tur, kur es biju, viss no apkārtnes bija. Viens laikam bija no Rīgas tikai, un viss. Visi bija tur no Krastovas rajonas bija, Rezeknes rajonas, vairāk no Krastovas rajonas. Un cik apmēram bija kopā latvieši jūsu tajā kolhozā? Tur Sovhozā bija. Sovhozā, jā. Es neceros, cik tur bija, vai... ap 100 vismaz bija. 100 latvieši, jā. Vismaz bija. Varbūt mazāk, es neceros. Un cik tie vietēji apmēram bija? Tā, bija tur laikam 19 mājas tikai bija. Tad latvieši bija lielākā daļa. Jā, mēs tur no paša sākuma līdz dzīvojam, tur kāda karantīnas beidzas, jā, paša sākuma, 100 varbūt nebija bišķi mazāk, jā, tāpēc, ka mēs tur dzīvojam tajā kantori. Mazāk vieta var, jā. Apkārt. Un pēc tā karantīna mūsu latviešus izvietoja tur tiem vietējiem, jā. Vietas, protams, nebija, bet tie sibirāki visi pieredzējuši, un mēs tur viens uz otru, kas ilgis visi tur gulim, nekas visi. Un tie bija jau kopš seniem laikiem tur dzīvoja, tie bija izsūtīti, arī tie krievi? Tur lielākā daļa izsūtīti bija. Aha. Jā. 30 gada, bet izsūtīti visvairāk bija tur Taigavot, kur es biju, tur, kur
tā ir, ja. Tur visi, gandrīz 99% vismaz bija tipi izsūtīti Krievi. Un man ļoti patika, tur man bija 15 gadi, 16, bet es visu to pierakstīju un palika man atmiņā, es aprakstīju tēmu tā arī, kā viņus izsūtīja, kā viņi tur rīkojas, no paša sākuma. Varbūt tagad nav tāda tik atmiņā, viss tā man palika. Es no paša sākuma, kad mēs sākam braukt, es domāju, es noteikti aprakstīšu šito. No paša brīža, kad mēs. Es sāku vākt visas tās ziņas, visas tās, kas tur bija. Bet šo tur daudz es pazudu, tāpēc, ka es domāju, tā rakstu, lai viens nesaprot, kad man kādreiz sāk skrāpnēt, vai kas sāks tur pārbaudīt, ko es tur rakstu. Es domāju, rakstu šo tā, lai viens nesaprot, ko es rakstu. Tagad pats daudz saprast, kas tur ir rakstīts. Daudz atmiņas, bet pārāk, ļoti daudz. Jauniešiem, es domāju, visiem tāda atmiņa, kā pārāk uz visu mūžu ar gadiem. Jā, ļoti spilgti visi tie iespējas. Tur viss tā kā bija kaut kur gadi atpakaļ. Jā, tā būs viena vērtīga grāmata. Jā. Un tad kā Staļina nāvi atceraties to dienu? Jā, es tieši braukoju uz Taigā. Uz Taigu mēs braukajam, jā, tajā marta mēnesī. Saules bija, laikam, 43 grādi vismaz. Ar traktoru. Rāgam ar lielam, jā. Mēs iegājām tur bišķi. Tur vienā kolpusā, jā, kantori, apselīts tur, domāju, aiziesim tur. Tikai no rīta mēs tur iegājām 9 vai bija vai cikos tur. Jā, tur tāda bļodiņa, radio tagad tādas, agrāk, tur tad bija radio uzturīs tāds maziņas tas bļodiņas. Jā, viss, говорит Moskva. I tur ir priekšsēdājs, tur kantori, visi sāk raudāt. Mēs tur cik bija 6 latvieši, tur bija. Tikai neraudējām. Tie tur skola, tur visi raudēja, kas tur tikai nebija. Bet tieši uz ceļu man tā rāpēs, tas devēs, tā kā viņš nomirē. Un tad, kad šeit atbrauc atpakaļ uz Latviju, kurā 56. 57. 55. mani tā kā atbrauja, es rakstīju Hruščovam, lai viņš man atbrauja, tāpēc, ka es viens pats paliku, un tevs tur nomira, vairs neviena nebija. Sekretariāts tur man atbildēja, ka ne, bet laikam pēc 3. vai 4. vēstuli pats Hruščovs parakstījis, ka viņš saņem manu vēstuli. Jā, māja mēnesi vai jūņa, māja laikam. Atnācu, ka es esmu atbrīvos. Pārējie vēl uz 56. gadu palika vēl gadu. Viņi tur nodzīvoja. Man tā atbrauja, tāpēc, ka es ļoti tā nedēļu viņam mieru tam Hruščovam parakstīt. Tas papīrs nav uz rokas. Ne, nav. Būtu labs autogrāfs. Varētu par dārgu naudu pārdot. Jā, ne, nav. Jā, šeit iepapildi mana māsa dzīvoja, tāpēc es atbraucu šeit. Tāpēc man strādāju. Pēc tam es Rīgu vienlaiku dzīvoju, tur kādi. Es tur strādāju uz ātru palīdzību. Uz autobusu mēs strādāju tur. Es tam šeit atbraucu, es iekapildi atbraucu. Šeit tagad viss man mūžu šeit iekapildi. Tur uz kādu mēs braukoju. Katru gadu, 2-3 reizes ar dēļ, tad mēs braukājam tur viss. Vai nevarēja just kaut ko tādu no Čekas puses, kaut ko tādu uzraudzību šeit Latvijā, vai kaut kādas nepatīkams? Bija no paša sākuma, jā, mani brīdināja, jā, es zinu, kas bija. Zinu, kas bija. Man saraksts. Protams, vismaz es zinu, bet tagad es domāju, ka konkrēti viņš bija. Man neveži tur es nekur, es domāju, tur es aizbraukt, tur gribēs tur uz Čehoslovākiju, uz Bulgāriju, tā izsūtīt mums neveži. Kur bija, jā, sevišķi man tas bija tas Osietis pārvaldnieks, es par šobrīd strādāju pašu sākumu laikam gadu lauku tehnikā. Viņš tikai man teica, tu nevienam nestas, tikai bijis. Tikai nevienam nestas, lai tikai neviens nezna, ka tu bijis. Es speciāli tur visiem stāstīju, jā, es biju visu, tas bija viņš atkal man, kā tas tā. Pārējie nestāstīju, pirms mani šeit strādāja, Antons
nesen uzzināju, ka viņš bija tikai tur visu. Ot mēs tas tie neieram, tik bailes bija, lai neviens nezina, es tur pašu sākumu visu stāstu, nu kā tur. Mums vēsturi Latvieši. Nostatīties. Es brīnījos šodien kaut visi ietēkot uz mūsu klubu, ot reizi, ot es biju īsities. A, kur tu tā vēl bijis 18. gadā, kad visi mēs stāvējam ar sarkano kārugu, tur mežruknikiem mums bija tur tā sanāksmē, visur šeit, Latviju šeit, kur jūs tagad toreiz bija? Nē, toreiz nebija neviens, visi bija noslēpuši, lai tikai mani neredz, es gaidīšu, kas būs tālāk. A, vēl varbūt atnāks atkal tie krievi, es atkal būšu utreiz, nebija, kur jūs. A tie, lai duraki tādi, kā Gendels vārds, tādas aizjām, paņem atpakaļ uz Sibiriju. Ot latviešiem ir tā ir, kā mēs esam tādi latvieši, bet ir tā nekur. Mēs nevaram paslēpt, nekur. Jā. Kas par Kārogu? Viņš bija ne tikai priekšsēdētājs, viņš bija tā kā pirmais sekretārs, tie atvaļinātie, kuri bija tie visi karibiri, ja viņi kaut kādi automatiski viņi pārgāja uz to, uz sākumu, cik es saprotu. Nu, atvaļinātie pensionāri visi, viņi tur bija automatiski tur skaitījās. Un šītais un tie kopā, Kārogu, kas tas ir Kārogu? Kārogs jau bija, laikam, 3 vai 4 nedēļas apstiprinās, a viņi seš tur vēl kliedz pret tu Kārogu. Kā duraki, ko tu vairs, ir šītais kliedz arī, paslēpties. Jā, mums ir nāk tie cilvēki. 3-4 bērni, kuram ir nākami, teica, nav ar ko varu tos bērnus. Viņi teica, es paša, vienreiz, par sievietiem ir, par mammanim, ja? Vienreiz nedēļa viņi teica, es edu tikai maizi. Es atdodu visu, cik man tur ir maizi, es bērnam atdodu. Paša kartupeļu edu un visu. Latvieši kā dzīvošu. Katru dienu, tā pie manis tādi cilvēki nāk, un viena otra prasa, varbūt tu iedusi vēl kaut 20 centimus tu maizi kukuļu. Paši sapam vienu otru mēs devu, pēc tam skatus katru dienu, un Dievs saka, prasīt, prasīt. Kā mums ir nedod, bet es redzu cilvēku, tas teicu, es tiku saistīts ar tiem bezdarbniekiem, kuri nāk, varbūt viens otrs tā nezina. Un katru dienu es paši redzēju, tur šodien labi, kuram tur bērnus nav, vai tie lieli bērni, ir tādi, kuri 3-4 bērni, tie maziņi. Nekādu, nepavāc, un ko tu 3-4 Latviju tu saņemus tam bērnam, viņi teica, man viena strādāja, man viena setnice. Bērni iet uz skolu, viņi teica, nav, kā man pirkt burnis. Viņi čekrēja, kāds bērni, nezinu, tik daudz bērnus. Teica, nav. Ko viņi saņem tur 31 lapu, 32 lapu saņem mēnesi. I nav, kā tas ne burnis, viņi teica, ne zimunus, nav, kā nav. Vot tā mēs šodien dzīvojam. Es neredzu to, ka es 2-3 gados, 4 vismaz, es neredzu, kā būtu kaut ko uzlabojis. Es neredzu, es domāju, jūs to dzirdat visi. Bet es tāpēc, ka es strādāju ar visam ar tiem, es visu to redzu. Visu to izjūtu. Tālāk, kā es biju, pagājušo gadu nomiris jau pēdējais. Visi nomira, tagad jauna paudze tikai. Tie, viņš nodzīvoja to, bez ēšanas, varbūt bez naudas. Viņš aizgāja, kad viņi viegli par to. A kas pēc viņi tur būs? Jaunā paudzi, protams. Jā, tālāk, bet, tak viņam bija jādzīvā, nākušai paudzei. Nākušai paudzei sev nopelnīs. A viņš tā kā aizvētāja pasauli, viņš cīnījās cilvēks par Latviju un par neatkarību cīnījās, un nekā viņš nedabūja no tā. Tāda mana nostāja pret. Es domāju, diez vai es kļūdījos. Man pieredze arī, man ir ļoti labi. Arī šim kaut kādas filtru, ka laika vai kāda nebija. Man liekas, ka tur tā pārgāja tās laiks tā pa miglu. Visi labi šeit domāju. Es domāju visiem. Tie, kuri vismaz Somskas atpakaļ dzīvoja, ja? Tā kā sāku savu dzīvi līdz, kam viņi izbrauc no turienes, tā kā miglu mums bija visiem. Vismaz, es domāju, psihologiski es tā domāju. Labi. Jūs varētu pateikt, kā jūs sauc un dzimšanas gadu arī? 1934. gads. Kazimiers Gendels. Dzīvojat Jēkabpilī? Jēkabpilī, jā. Kaut ko. Jā. Kad, atšķirās no tam jauniem bērniem dienām.
Jā. Ar 40. gadu vai 41. gadu? Kad 14. jūnijā 41. gadā piebrauca sarkanarmiešu mašīna. Man bija 11 gadi, tēvs bija darbā, tad jau viņš strādāja mežniecībā, laucas pie Grīvas. Cik atceros, viens bija šofers, sarkanarmietis, saucamās Palutarkas, laikam tā mašīna bija. Un tad bija viens zaldāts ar plinti, viens virsnieks bija un viens bija privāts. Tas bija tas vietējais kāds. Prasa, kur tēvs darbā. Aizsūtīja tur pakaļ. Es nezinu, kā tur bija, bet tur teica, lai krāmējamies, sakrāmējam mantas, kad mūs vedīšot prom. Māte nekā nedarīja, paņēma mājienu klēpī, tā bija maza. Man 11 gadi, viņa gadi 4. Kamēr tēvs neatnāks, neko nedarīs. Kas interesanti bija tas, kad zaldātiņš, kas tur staigāja to plinti. Tas man vienmēr, es pa krieviski labi sarunājos, un viņš mani sauca laukā. Un te viņš piegāja klāt pie tā savā virsnieka un teica, treba, es sapratu, ka viņš ir Ukrainas, treba na ulicu, pacani. Pēc tās sarunas. Toreiz jau es nezināju, bet tādu Ukraiņu izlūku. Un tas pavīcināja galvu, ka var iet. Mums bija apkārt tāda dēļu sēta. Viņš piegāja vienā vietā, lai no loga neredz, izsita caurumu sētā un teica, uķikai. Jā, es nemuku. Kaut es nezināju, ko tā mamma darīs, kad varbūt viņš viņai būtu pateicis kaut ko, bet es nemuku. Tad, ka nemuku. Gājām apakaļ. Un tad viņš praktiski sakrāmēja visas mantas mūsu. Viņš meklēja pa pieliekamiem, kur mums ir tauki, kur šķiņķi, pa skapiem, visas siltās drēbes. Viņš bija tas, kas visas mantas sakrāmēja. Un tā atrada tēvu. Tur uzreiz pēc laiciņa atnāca un pateica, ka bērniņos esot pistoli atrasta. Tas smējās, viņš ir tādu nekad pirmo reizi redzu to pistoli. Un lika viņam tur paņemt līdz kādas mantas. Un iesēdināja mašīnā un aizveda līdz vagonam. Pateica, tur jau jūs būsat kopā, bet tā ērtības labat vīrieši brauc atsevišķi. Un sievas ar bērniem par sevi. Vēl mūsu vagonā bija interesanti viena tāda tikko precējusies. Viņa bija medmāsa, nemaldos. Un tā māte atskrēja pakaļ pie vagona un bija dabūjusi tur to atļauju, ka viņa, lai kā pārāk, ka viņa atļauts viņai palikt. Bet viņa arī ticēja, ka tur mēs būsim kopā un viņa aizbrauc tāpat ar visiem kopā ar mums. Tā mūs salādēja vagonā, kā visus, un tad tālāk caur Daugavpili. Otrā dienā Daugavpili nostājām, un tad nākošā naktī jau mēs bijām ceļā. Ka karš ir iesācies, mēs dabujam zināt pēc kādas nedēļas varbūt. Nostājās blakus
tādos pašos vagonos, kā jau mēs braucam uz fronti. Tikai varbūt, ka viņi nebija aiz restēm. Logiem restes bija tāpat priekšā, bet durvis vaļā. Un viens karavīrs uzdūra uz durkļa avīzi un pa logu, un mēs pastiepam roku, caur tam restam varēja, un to avīzi sasniedzam un dabujam to avīzi. Tūlīt tas skrēja viens un bļāva, kur te, kas te, ko saņēma, kad, bija pamanījuši. Kamēr stāvam tikam, jau turpat ir staigā zaldāti. Un tad jau mēs lasījām, jau Latvija, jau faktiski jau bija jau vācieši. Un tad sāka visi lūgt Dievu, lai nomet kādu bumbu, lai tālāk neved, jau sapratam. 3 nedēļas aizgāja pa ceļu vagonā. Un tad kāds jau sāka no Krasnojarska, sāka kabināt jau vagonus. Ešalons bija ļoti garš, 2 lokomotīvas vilka. Uz līkuma varēja redzēt. Es pie logas sēdēju augšā, ārās, laimējās. Krieviski mācēju jau lasīt, runāt, lasīt tos nosaukumus kādus, uz kurien apmēram ved. Un uz tiem līkumiem te var redzēt, astes galu ir priekšgalu, tāds līkums. Tad 2 lokomotīvas bija priekšā, un mēs kaut kur pa vidu mūsu vagons bija. Un tā kāds kā mūs izlādēja ārā, un viena vidusskola, droši vien, ka vidusskola, paliela skola Ķieģeļu, bet tur tualeti iekšā nebija, tualeti bija sētā vienā stūrī. Un tad var iedomāties, ka pilna skola mūs tur pielika, tur cilvēks pie cilvēka, un tās mazās tualetes tur stāvējam rindā. Un tad beigās jau vairs neskatījās, jau tie bērni jau nevarēja izciesties tur. Gar sētas malām māte aizstājās priekšā un bērns izdarās, un tad nebijām tā pieraduši. Tad pamazām sākā vest pa rajoniem. Apmēram jau turējās kopā no viena vagona, kur bijām jau iepazinušies. Tad pienāca mums tā rinda un mums kādu nedēļu bijām dzīvojuši tur. Jā, pa ceļam mūs deva ēst. Deva tur brosas, biespu, tur deva kādu kukulu maizes. Faktiski jau tā puslīdz. Tad skolā nedeva vairs ēst. Tur ēdam to, kas kuram līdz bija. Jau sāka jau parādīties jau maiņas. Nāca jau no ārpuses tur. Mums te sēta apkārt bija, mums tur vēl neļāva nekur iziet ārpusē. Bet pret palagiem tur, pret vēl kaut kādiem krekļiem jau deva jau kaut ko tādu ēdamu. Tad uz tas jau tālākais ceļš. Tur jau atkal klubā bijām nometināti jau mazāk. Jau mēs bijām to. Un tur mums baroja ēdnecā. Es nezinu, kā tur bija kopā ar māti gājām, vai tur kāds saraksts bija vai kā, bet bišķīt kādu šķēli maizes un kādu buturu deva. Vismaz vienreiz dienā tas bija. Tā pamazām atkal jau veda pa sāģām, pa MTS-iem. Tā es nokļuvu pa Načetā.
liela sāģa MTS. Tur mēs bijām kādas 40 latviešu ģimenes no sākuma. Un pamatā lika strādāt, sagatavot priekš gāzes ģeneratoru klocīšus ar rokas zāģiem. Un zāģēja un skaldīja un krāva milzīgi skaldas, jo visi traktori bija uz gāzes ģeneratoriem. Jaunieši, kas bija, tur bija mums diezgan daudz jauniešu, tādi 16 līdz 20 gadu. Bija brāļi Zāriņi, Girts un Rolands, Kalnieša Voldemārs, Auzānu Vīles, Salenieks, Bruna. Tos faktiski jau tā ieteica, vai viņi arī paši, es pat neatceros, un viņi gāja pa ziemu uz traktoristu kursiem. Kā viņi tur tika galā, es nezinu, viņi jau kā aizbrauc, viņi nemācīja pa krieviski ne vārda. Un tai pirmā gadā pat cik mums bija ko pārdot, visa kas bija, gan palaki, gan šis un tas, kādi krekli un kāda drēbes gabala. Un tā vēl Krievijā vēl nebija iestājies tas īstais bats. Tā vēl tā to ziemu nodzīvojam puslīdz. Pavasarī jau visi šitie bija dabūjuši traktoristu tiesības un aizgāja strādāt uz traktoriem. Vai nu tā bija politika, vai tur kas to zina, jo tur traktoristiem lika bruņu. Neņem armijā un kombaineriem. MTS-os. Un tad jau pie pirmā, kā saka, pārkāpuma, tevi tūlītās varēja tur politruks, tas bija galvenais, kas varēja tūlītās to bruņu tev noņemt un paņemt armijā. Kad nāca klāt šitie latvieši ar traktoristu tiesībām. Un tiem, kas bija pret kaut ko, kas viņam nepatika, tiem viņš noņem bruņu un briesmīgi sāka uz mums skatīties un tā, kad tādu vienu uz otru, kad mēs esam tie, ka tāpēc dēls aizgāja armijā, ka tas pirmais sākums, ka mūs tur pa tiem, no sākuma pa tiem fašistiem turēja tā, bet tas ātri pārgāja, Krievi ātri saprata tie sibirieši, ka mēs neesam tie, ka redzēja, ka te bērniem mātēm sabrauc un kad mēs sākam pa latviski runāt. Un kas jau pa krieviski mācējos pats, viņi ātri saprata, ka mēs neesam kādi vācieši un ne fašisti. Nu, kad tur jau bijām iejutušies, mēs sapratam arī to, ka šī lielā fanačetā mēs tik daudz latviešu kopā, mums ir grūti kopā būs iztikšana. Ka mums jāmēģina pa blakus sāģam kaut kur, atsevišķi iekārtoties. Būs vieglāk kopā, nekā kopā. Un to jau atļauj viņi tur, tikai vajadzētu tur reģistrēties, tur attiecīgā sāģā. Un tā man laimējās tikt uz to Butkoņika tāda ļoti laba sāģa. Tāpēc laba, ka tur viņi nebija MTS un pakļauta. Jo tiem, kam bija MTS, tur jau to MTS uzskatīja par tādu laukītāju. Jo tur viena daļa grauda aizgāja MTS un viņam bija traktoristiem garantēta apmaksa. 3 kg graudu pa darba dienu. Un vēl valstī, ka tur pašiem sēkla nepalika. Te viņi paši ar zirdziņiem visu strādāja, tur bija celmi un nevarēja strādāt ar mehanizmiem. Un tur es tiku par
aitu ganu. Noganīju 2 pēdējos gadus aitas. Aitu bija daudz, kopā ar kolhozu un kolhoznieku aitām apmēram kādi pavasarī ap 400–500, ka pavasarī, nu, tā nāca jēri klāt, uz rudenī jau tas bars jau bija liels. Apmaksa jau bija vienkārši, ka tur pavasarī ar skaitu iedot, un rudenī ar skaitu tu nodot, un tad tur, kā viņi tur pat par katru galvu, cik tur izrēķināja tās darba dienas, cik man pienācās par to, ka pieaudzis tas. Pazuda jau kāda viena otra aita tur par to mežiem ganot. Sevišķi, ka tur atnesās, kāda atpalika. Bet kopumā jau sanāca labi, diezgan mums nodevam ar lielu pieaugumu. Paslavēja. Nu, bija jau, vēl par tiem vidiem jau gāja visādi, bija jau bats liels, ne jau tikai latvieši. Badu cieta arī paši krievi. Gāja ubagot gan latvieši, gan pie Volgas vāciešu bija ļoti daudz izvesti. Tie staigāja tāpat ubagodami. Un paši krievi ar staigāja ubagodami. Nu, kad mēs tikam tur, tā mēs bijām viena paša ģimene tikai uz to sāģu. Sāģa nebija liela. Apmēram 60 mājas. Tas nav daudz priekš Krievijas. Tā apmēram. Tas kolhos. Tas bija tas kolhos. Un tur jau viens otru pazina. Un pa mums tāda laba slava, tur bija tam Burcovam atnāca dēls no armijas atvaļinājumā. Burcovs bija kolhoza priekšsēdētājs. Un es jau nezinu, viņš laikam bija karojis tanī latviešu gvardes, latviešu gvardē. Jo pēc tam, nu, viņam briesmīgi viņš bija pretīm nākošs. Un laikam tas dēls tur pastāstīja kaut ko viņam. Un viņš sāka visādi palīdzēt, jau karš nāca uz beigām. Kā mēs domājam uz mājām tikt, ka viņš mēģināšot mums palīdzēt, ko varēšot. Un tajā mēs aizrakstījām arī uz šejieni vēstuli, ka jau Latvija bija brīva. Brālis man bija palicis te. Viņš pavasarī uz laukiem bija aizbraucis pie radiem. Tā ir palika. Pa gadu vecāks. Mamma jau briesmīgi gribēja zināt, kas tur noticis. Jā, un tad atnāca vēstuli, tie arī visi bija priecīgi uzzinājuši, ka mēs esam dzīvi. Un tad viņš teica, vai mēs brauktu, ja būtu iespēja, mēs sakam noteikti. Bet tur jau naudas nebija, ne kaut kādas. Viņš pateica, ja jūs man uzticaties, viņš uzzinās, cik vajag ceļam nauda, un lai atrakstot mēs, un lai sūta, viņš iedeva adresi uz tādu un tādu vārdu, tas viņam tas jau bija kaut kāds uz to vārdu, to naudu, un viņš saņems un atvedīs mums. Risks jau bija liels, jo mēs ja šitādu naudu saņemt, uzreiz sākt interesēties, ko mēs ar to naudu taisamies darīt, tur tad naudu nevienam nav. Jā, un Krustevs atsūtīja to naudu. Mēs aizsūtījām, acīm redzot, jau vēstules laikam nepārbaudījām, citādi viņi visi zinātu. Un to naudu viņš tiešām atveda mums.
Tas bija 46. gads. Jau palaida bāreņus. Bija tāds viens periods, kad kam bija vecāki miruši, kad tos tur organizēja Sarkanais Krusts vai kas uz Latviju braukt. Kaut gan tos vēlāk, cik es zinu, vēlāk visu sakal apakaļ reizē. Bet nu vismaz bija tāds periods. Un tad viņš bija pie tā rajona prokurora un iestāstīja, kā tur es to nezinu. Nu, man uztaisīja pa tādu kā bāreni un palīdzēja man dabūt pasi uz tādu 6 mēnešiem tādu pagaidu sprauku uz lapām. Un vēl interesanti, ka tur vajadzēja fotografēties pie tā prokurora, tas ir, lai vajadzētu nofotografēties, vajadzēja pie prokurora dabūt, viņš deva fotogrāfam tādu zīmi, ka ir atļauts mani fotografēt pēc tiem dokumentiem, un bez tās fotogrāfus nefotografē. Un es skatos, ka viņam telefons pie sienas pielikt, un virsū Latvijas ģerbonis. Tāds kā mums, man tēvam bija tāds pats, pie sienas ģerbonis virsū. Un viņš skatās uz mani, что я смотрю, viņš saka, что ты телефон не видела? Я saku, видела, я смотрю на ģerbu. Viņš saka, nu, ka tas esot firmenный знак, firmas tā kā. Un es viņam pateicu, nē, es saku, это ģerba. Es zināju, un tad es vēl nebiju pat durīm izgājis, ka viņš jau ņēma, sāka kasīt nost to zīmi nost. Un tad man uzfotografēja, un tad es tāds Kalnieši Ilmārs, Zariņu Dzintra, tiem arī bija tādas spraukas, jo viņiem bija vecāki miruši. Un mamma ar māsu, tiem bez kaut kā, bez papīriem, nu es uztaisīts tāds, it kā bārenes, un tā vēl tas priekšsēdētājs sarunāja vienu, mūsu vārds arī bija Ģavols, kas veda degvielas no Kanskas uz to Tasējevu. Un tā mēs uz tukšām mucām, starp tukšām mucām, kad viņš brauc pakaļ, aizveda mūs uz Kansku. 56. gadā. Vasaras otrā pusē. Mēs bijām sausiņus piekaltējuši ceļam, un tā nauda mums bija, cik jau bija izrēķināts, ka vajadzētu iztikt. Nu, tā mēs tikam tajā vilcienā, caur nesējiem arī tur nekādas biļetes nebija, ne kaut kā nesējiem iedeva naudu, viņš tur droši vien dalījās tālāk, viņš tev iebāza vagonā un tā līdz Maskavai. 56. gadā atbrauc. Nu, pēc tam māte sadzina, ka viņa atmukas, tad notiesāja cietumā, pēc cietuma apakaļ uz Sibiriju. Līdz 56. gadam, neatceros, 54. Un tad tika atgriezās. Māsa tā gan palika, bet tā no Sibirijas atbrauca jau slima. Nomira šitā. Tēvs jau
Izrādās mira ātri. Tagad, kad saņēma pa tēvu, tur tā apliecība, tur jau rakstīts, ka viņš nesagaidot tiesu ir miris. Vesels cilvēks. Kurā līderī viņš bija? Kurās vietās? Tad man jāpaskatās papīros, man liekas, Kirovā. Man liekas, ka Kirovā. Teica, ka jau varot tās lietas iet un tagad uzzināt, kad esot it kā atsūtītas. Bet man toreiz mamma, kamēr vēl bija dzīva, viņa teica, nevajag, citādi viņa tas būs sāpīgi, ja viņa vēl kaut ko uzzinās, tur kaut ko tādu. Pieņemsim, ka viņš ir miris un ar to ir. Varbūt viņš ir nošauts vai kas to zina. Miris viņš ir un vai vēl kaut ko. Nu, un kā bija pēc tam? Vai arī kādas čekas uzmanība tika piegriezt vai kaut kur? Viens interesants moments ir tāds, kad es atbraucu šitien pie Krustēva. Nu, tas, kas mums sūtīja to naudu Rubeņos. Un tagad, kad ka man tas komsorgs ieteica, lai es stājos komjauniešos, jo savādāk es diez vai tālāk kaut kur tikšu. Nu, viņam vajadzēja, lai būtu komjaunieši, viņš pagasta komsorgs, un neviens vēl nestājās, viņš, nu, tādā veidā, un es tiešām gribēju tālāk mācīties, un domāju, ja tik mani ņems, nu, kas tur liels, tur jau tie komjaunieši Krievijā bija tie, tur nekādu lomu nespēlēja, partijnieki tie, jā. Tie tur bija tā. Komjaunieši jau skolā gribēja negribēja, rakstījāt. Un viņš saka, redz, ja es stāšos iekšā, tad tūlīt Setkovskajā Evalcam mieru stāties un būs Mērika. Viņš saka, jūs jau būsat 3 cilvēki. Nu, saka, labi. Un kad es aizbraucu uz Ilūksti, toreiz bija Ilūkstas aprindas. Tad tas komjaunatnes sekretārs, es uzvādu gan Kalns, Krasts vai kaut kas. Nu, es zinu, nu, pazīstama seja. Tas mans brālis Gunārs, viņš ir briesmīgi atruškopību ņēmās, nu, kā mazpūks toreiz. Un tā viņš tur brauca, tur veda to mātīti pie riteņa grozā ielicis pie kāda, tur trušu, tur no krustojuma un ko tur darījās. Un man liekas, ka tas arī, ka viņiem tur bija kopējais interesi, ka cilvēks ir ļoti redzēts. Viņš apmēram manos bišķi vecāks, un brālis vecāks, un varbūt vēl kādu gadu. Nu, droši vien viņš mani arī pazina. Es arī daudz nemeloju. Es tikai teicu, ka kara laikā es biju Krievijā. Neteicu Sibīrijā, bet biju Krievijā. Un to viņam pietika, ka es nebiju zem vācieši, ka es biju Krievijā, hvaķit. Tā mani uzņēma tādī komjaunatnē un aizgāju mācīties uz tehnikumu, kā komjaunieci. Un tagad toreiz uzskaitas kartiņas uz roku nedeva, sūtīja pa pastu. Tagad man nāk ar vienu klāt, viņi saka, ka nav atsūtīta manā komjaunatnes uzskaitas kartīte. Es saku, es nezinu. Viņš saka, un tagad viņš saka, tas trakākais ir tas, ka tas Ilūkstas apriņķis vairs neesot. Kad ir daļa Daugavpils rajonā, daļa
Alknīstas rajons. To gali, jā. Ot, kad es braukšot vasaras brīvlaikā, lai es meklējot rokāto. Un es atbraucu, Rubeņos bija brīvlaiks, ar rītenā aizbraucu uz Aknīsti. Tur tā vēl Dunska bija, tai uzskaitas sektorā. Viņa saka, nu nav, no Ilūkstes tāda pārsūtīta nav. Uz Daugavpilī nebraucu. Un es domāju, ka mana kartīte, ka tas cilvēks apzināti, ka es pat daudz esmu tur izrunājis, ka viņš to nesūtīja. Un šitien man atjaunoja no jauna, jau Kamdavas rajonā. Un tur jau vienkārši atjaunoja, ka sakarā ar Ilūkstes apriņķa to reorganizāciju uzskaits kartīte ir pazudusi, atjaunot jaunu uzskaits kartīti. Un tur tikad Rubeņu skolu beidzas tad un tad, Ziemas tad un tad. Un neko man tur neprasīja, tā kā man tā biogrāfija palika tādā. Kaut gan es zinu, ka daudzi, kas ir Un kā jūs Staļina nāves dienu atceraties? ļoti labi. Es strādāju, es jau biju beidzis tehnikumu un strādāju Saldus virsmežniecībā. Toreiz vēl MRS bija atsevišķi un mums bija tāds Bednarovičs partijas sekretārs. Tas tur bija sarkanais stūrīts, viss kā pienākās, tur radio stāvēja. Viņš tur nepārtraukti klausījās ziņas par to veselības stāvokli un visu. Un tad viņš mūs sasauca visus sarkanā stūrītī, visus darbiniekus. Es strādāju vienkārši par kultūra meistars, bija tāds amats. Tas man pirmais, 53. gadā viņš martā mirā. Es 52. gada septembrī sāku strādāt. Un pirmais gads tur pa centru. Un izvilka milzīgu kabats lakatu un ar asaras slaucīdams un ziņoja, kad ir. Mēs nevarējām saprast, ko darīt. Cilvēki. Nevarēja saprast. Vai priecāties, vai ka tik nepamana. Un kas tālāk būs un kaut kas tāds jukas bija. Var sakot, līdz tam brīdim, kamēr jau Hruščovs tur nāca tur tas gaismā. Tas periods jau visu laiku bija tāds saspīdēs, nekas jau. Likās, ka tā vairs nebūs, bet tā jau mums jau sevišķi, ka mežā strādāja. Un tur jau pie tam Kurzemē. Un te viss tās dzīvās detaļas, tā dzīve, kā viņi ir tāda īstenībā. Nu, tas pat cik iemantoja to priekšsēdētāju uzticību. Un tas jau bija 46. gada pavasars. Neatceros, vai uz maiju pirmo vai uz novembri. Nu, tas nebūtu svarīgi. Jo tur gan vēl uz maiju brauca uz Ragavām, gan uz novembri. Nu, un uz Kansku vajadzēja braukt uz svētkiem, kā tur uz svētkiem tas ir pēc kara. Bet tas tur agrāk arī tur bija. Nu, tur aizbrauc, tur iedod tur kādus baķus, tos satīnu, kaut kādus cukurus, kādus maisus, muciņu spirtu. Kā tur, kuram kalpos un cik deva, nezinu. Nu, un tad tur sadalē, šitanī sāģā deva tā, puslitru uz ārējiem mecētājiem pēc amatiem sadalīti.
un to mažo kušičku. Un tur tādām sievietēm, kas tur ravēja, tur kaut ko tur darīja tādām. Apmēram tā tur tā dalīšana bija. Gani bija pieskaitīti pie arājiem, man arī iedeva to puslitru, bet man jau bija jau iepriekš jau aizrunājuši, cik man graudus dos par to, lai nevienam neatdod. Bet galvenais jau tagad tā, tas priekšsēdētājs mani izsauc un saka, ko viņi saka, es gribu tev iedot labu peļņu. Tu obozā brauc līdz uz Kansku. Es tev iedošu kažoku, viņu to dahu, suņādas un pilčus. Viņi saka, un tev izrakstīšu līdzi priekšproduktus, kādus vajag no kolhoza iedošu. Viņi saka, tu tur labi nopelnīsi. Redzēt, tur jau viņam bija cita doma, un vēlāk jau noteikti viņš no manis arī būtu izpētījis to. Ja viņš neusticējās tiem, kas brauc. Viņam vajadzēja vienu tādu, kas viņam vēlāk pastāsta. Un tagad brauc 4 zirgi, divos ir piekrauts sienas, tādi pusvezumi, un pārējos sēžam paši, pa 2 katrā. Tie jau tādi paši rikšo. Tā krievs ar pogonija. Ja tu pirmais rikšiem, tad viņu nevajag skubināt, viņš neatpaliks, viņš ies visu laiku pakaļ. Nu, un aizbraucam līdz tā Kanskam, 200 kilometru, apmēram 70 kilometru mēs nobraucam pa dienu. Tad mēs paliekam pa nakti. Vienā sēžā tur bija sarunātas jau. Tur ir apmešanās mītne pastāvīgi, tāda viņiem iekārtota vienā. Tur paliek 2 zirgi ar sienavezumiem, cik tur ir paņem līdzi, un tad ar 2 zirgiem viņi 3 aizbrauc tālāk. Mani atstāja tur kopzirgu, tos 2 atlikušos zirgus pabarot, padzertīt un sagaidīt viņus. Nu, vakarā viņi atbrauca ar visām tām mantām, tad pārgulēsim atkal un tad otrā dienā apakaļ. Un nāk tas vakars, un taisīsimies ēst vakariņas. Jā, nu, kā es stāstīju, tur tas interesanti jau viss tas sagatavošanās. Tur maizi kā bija, tā bija, nu, kartupeļi jau tur auga, tie jau bija. Uzvāra kartupeļu biezputru, samīca riktīgi, satais bumbuļus, iznes ārā, lai viņi sasalst, saber maisā un brauc. Tik nenes istabā iekšā. Viņi kaut kur laukā ir, tu vajag paņem 3-4 vai cik. Ienes istabā, uz pannas, kur atkausē un tev kartupeļu biezputru gatavu. Un ēt, kādu tēju pievērt klāt. Bet nu viņi grib to spirtu. Un es jau man jau 16 gadi, es jau saprotu, kas pa lietā. Un no manis baidās, un tagad es pats arī apjēdzu, kad priekšsēdētājs tik mani, ne jau nu tāpēc sūtīja, ka lai tur, es tur, lai jau mani labi bija, bet viņš pataisīt, lai es viņam uz zinnesa. Bet, nu, kā lai es viņam pasaku, tad dzeriet, es nekā neteikšu, tur viņi neticēs nekā. Un tad viņi, kad ienesa nenocietā beigās ienesta spirta muciņu, atsita stīpu nost, viņiem urbīts līdzi, izbūrē caurumu, viņi pielaida vienā krūzē spirtu, ielēja krūzītē, bleķi krūzē un pienesa man un pateica pēj. Es
dzert to spirtu. Nemācēdams tur ar asarām, ar klekiem. Un pēc tam viņi pateica, šķastiņas kašs. Bet vēlāk, interesanti, tiešām, jā, tas bija rudens, un tad nāca ziema. Un kad, viņi redzēja, kad viss ir aizgājis, ka es nekā neesmu izpirkšķējies, tur bija baznīca, un baznīca bija pārvērsta par noliktavu, kurā bija graudi. Bet viņi jau būvējot to baznīcu par to noliktavu, bija iztaisījuši tur kā tādu lūku, kā no ārpuses dabūt graudus. Un tas jau bija tur atkal tikai tur zināmiem. Un tā vienreiz man, kad bija, tikai ka bija puteņa laikā, mani pasauca līdzi, viņi saka, es biju Lešoček, Kuļoček kāds. Un pie baznīcas piegājām, viņš saka, tu pastoj. Un viņš aizgāja un atnesa un ieveda man to Kuļoček ar auzām. Un viņš pateica tā, viņš saka, tu nekur nemalk, nāc pie manis. Un šonakt samalsim. Tur katrā mājā bija dzirnos no lāpegles, kuras iedzīti iekšā čuguna tādi gabali sadzīti, krustām, šķērsām visādi. Tāds pats virsū, ar roku griež un caurums un metika iekšā un iet uz visām pusēm. Pirmo reizi izdien tur tādu putrām nāk, tad otrais, bet trešo reizi, kamēr viņš cik smalki. Un tā viņš teica, šogad viņš saka, kad nesot ne повезло, viņš saka, tur ievērtas ir auzas, tur, kur viņam tā lūka ir. Un tad pie viņa samalma, kad es gāju uz mājas, dzirdēju šur un tur, vēl, ka rūts var dzirdēt, tad dzirnos, ka rūts, ka pat ģerevņu ielai, tad es sapratu, ka tie visi, kas tur rūts, ka tie nāk no turienes. Ja jau tu ar to sibirieti esi ticis tā pa draugam, tad jau tu esi viņiem savs cilvēks, un tad jau viņi ar tevi. Bet pretējā gadījumā tad visādi var iet. Viņam ir teiciens, prokuror Medveķi, un Magila taigā. Tur tāds atmiņas, tur tāds. Par kā tas notika ar jums? Kā tas notika izsūtīšana 49. gadu un 25. Es jau zināju, ka izsūtītu vecāki skolu, atgrīzos uz skolas uz māmu, un tā kaut kur ap 7 vakarā mani pievāca. Es dzīvoju Rīgas ielā 16 tantis uz dzīvokli. Un aizvedu uz vagonu, tajā te mēs stāvējām tajā dzelzceļa stacijā vēl otra dienu. Pēcpusdienā tikai piekart un atbildu un Dalsentūku sastāvu pus pilnešu un tad aizvilku. Tie civili mums ir tante tur nesa visādas mantas no mājām uz vagonu, kaut ko jau tur atļāva, padot pienu, kaut ko atnes. Es pievēršu tās durvis citām un tur blakus drošiniek iekšā. Tik traucēja. Cik jums gadu bija tad? 13. 13 gadi tas ir tāds laiks, kad varbūt tās šausmas netiek izjūstas tik daudz, varbūt vairāk, drīzāk kaut kas pat tāds interesants liekas, tāds romantisks. Kā jums bija? Es nezinu, kaut kas jau iztraukums bija, tad tur, kad brauc jau tur tālāk, tad teica, ka Moskvi kariņķiem mūs tur veda, laikam, lai nav es caur. Tad es padevās tur, teica, viss, kas varbūt tagad vec sprieda, ja. Mums vagona viena izņēma slimu sīvietu, Bologojā tas uz tās Leņņģeradas Maskavas maģistrāles, tur viņai nomira, drīz bija nomirs, laikam, 28. martā, laikam, bija mirusi. Bet tāds slims cilvēks arī bija, tas bija
priekula Rusiņa vēra. Viņam uzvārds. Mūsu vagonu nomira pa ceļam, aizbrauc līdz Sibiriju. Tad tur tajā asinā aizbrauc un tāds. Kā to vietu saucās? Kā to vietu sauc? Kur? Kur jūs izsēdināja laukā? Asina Tomskās Asina Tomskas, jā. Jā, un tad bija tas pišķina Troický rajon, kur mēs dzīvojam. Nu, tajā Krūtā Ložnajā mēs bijām Kolkazā, Bolševiks. Vai jums arī bija tā, kā jūs izvēlējies tie priekšnieki, kas sabrauca? Nu, laikam jau gan, ka tā bija daudz maz. Bet, nu, vispār tā, kā mēs nepārāk slikti bija, tāds Kolkazas bija, kur mēs bijām. Sākumā tad mēs pārāk daudz bija, bet, kad mēs atbraucam māstu, viņas bija apvienojuši Kolkazas, tā jau tur vairāk bija tajā Kolkazā, tos latviešu sākumā jau. Laikam ģimenes 5-6 bija tikai. Tajā, Krūtā Ložnajā garāja. Tarbievskis, es arī Kolkos udarņieki, es nepareizi nosaucu. Cik jūs ģimene bija liela? Tēvs, māte, es un māsa. Māsa jaunāk tā. Nu, cik tam tur mēs? Kas? Tēvs ar māti virs 1,86, 89. gadā. Diezgan lielu vecumu sasnieguši. Vienam 91, otram 94 gadu. Kā sākumā bija ar izdzīvošanu, ar pārtiku, ar badu, dabūjāt ciest? Es neteiktu, ka mēs pārāk stipri būtu cietuši badu. Es kā mūsu ģimenes ieskatu. Citam jau grūtāk, bet es ieskatu tos Kolkazos, un tad mums varbūt tēvs, māte tādi manīgāki bija, apsviedīgāki. Tas ir daudz kas atkarīgs no tā. Cik cilvēki tai sāģā bija? Tā varētu būt kāds 102-3 apmēram. Vai tie bija vietējie, tur jau dzīvoši un auguši, jeb tie bija arī izsūtīti? Daudz bija izsūtīti, te no Baltkrievijas. Mēs pat pie kā mums novietot dzīvot tāds Jakubovičs bija, viņš arī bija izsūtīts uz šejienes. Tāpat viņam bija paņemta dēla armijā, visi viņi bija krituši 3 dēni, viņš viens pats dzīvoja sievu pie pāris, un tad viņš tur kaut kādu pensiju saņēma. Bet viņš izsūtīja bija tad, kad Krievijā Kolkazas taisīja. Nu, tur, kā aizved uz to Kolkazu, tu katru izdalīja pie viņam noteica, tu paņemsi, cik tur cilvēkus, tik tam. Tādu izdalīja. Nu, protams, sākumā jau tur kaut kur Kolkazā cepa kaut kādu maizīt, tur deva, kuram nekā nebija, lai jau badā nenomiet. Nu, bija tur, man liekas, viena sieviete ar bērniem, viņai ļoti smags stāvoklis, bija viņa darbā naurē, mazi bērni, vairāk viņai nekā nebija, tur kādi 3 bērni, tāds viens, laikam, tur kādu pusgadu. Es skatu, ka viņai bija trebis, ka viņa tādā sapulpusi. Viņa darbā, viens mazs bērns, kur viņu var aiziet. Laikam palīdzēt ar naurē, mums var kādu paciņu vai putu aizsūtīt, viņai laikam tur nebija nekas nekur. Tur no cilvēku tā, kāds viņš iekārtojas, kā viņa paņēma. Viņa acīm redzot vīrs vai nu bija meža vai kur, viņa viena bērnam bija maziņ paņemta. Tad ir pavisam cita apstākļa, cita būšana. Ja? Man tur tāds celtnieks bija, tur kaut ko viņš tur samēsterēt varēja mājās, kādu gultu vai ko, vai kādu galdiņu. Es izskatu, ka tā daudz kas atkarīgs, ja? Tādos apstākļos. Kā jūs Staļina nāves dienu atceraties? Tad jau viss bija atpakaļ atbraucis, vairs tur nebies. Skolā nebija jāiet to dienu. Man jau tad tur nekādas bēdas nesagādā. Mums it kā prieks bija, ka nav skolā jāiet. Var mājās sēdēt. Mums jau, es ieskatu, ka man jau varbūt ģimene tā bija, tie bija dzīvoši, mēs jau, teiksim, varbūt briesmīgi pagājuši bija, bet tādi pārāk jau neiztikuši. Normāli, dzīvo, ko visi, apmēram, kā es tagad dzīvo. Varbūt smagāk tur strādā vai kā, bet ko tu tur var darīt, kāda tur tas bija, kā tur var pateikt, tā nostalģija arī.
tik nosvērt uz kādiem svariem. Es pat nezinu. Tāds viņš pat izskatās. Tad atbraucam, it kā mēs bijām rehabilitēti, ja, nu turies, bet mums mājās bija skola, mums tāpat nelaida mājās iekšā, kad atbraucam. Un bišķiņ it kā mums tur atdeva. It kā vajadzētu mums atdot mājas pēc likuma, bet tāpat nātdeva. It kā citas svešas dievi, bet tēvs ar māti neņēma, tad mēs pie tantes te metenāmies. Protams, darbu tūlai grūti bija dabūt. Klaida no darba ar mums sīvs jau pirmo slaida projām. Tā. Tante mums atbalstīja mācās. Tad viņa nomira 56. gadā. Tātad jums nevarēja piesiet to lietu, ka jūs esat kulak, bet jums ielika, ka jūs esat partizānu atbalstītāji. Jā. Nu, būt daļēji tur bija kādas sakars ar to, bet nu, tad tā iznāca, ka varēja kaut ko izgriezties. Un kā tā rehabilitēšana iznāca? Rehabilitēšana tev tā tante bija kaut kādam Jēkabpils advokāts izrakstījis, bija iesniegumu uz Maskavu, ja, nu, ka tā tie apstākļi, kā var būt, ka tā, nu, ka mēs aizbraucam, tu sevi atrakstīja vēsturi, ka mums izsūtīja tādi. Un tā, ka bija, nu, zināts, tas, ko izrakstīja, tad mēs skaitam līdz 50. gadā 7. jūnijā rehabilitēti. Atnāca tur ziņa, visu sauc, tur nofotografē un atlaida uz māmu. Un tad vēl, nu, kaut kas negribēja laist ārā, ka viņiem strādnieku vajag. Un tad tie kaut kas teica, nu jau, ka viņi rehabilitēti atbrīvot, tā, lai brauc, un tad nobalsoja kaut kas pilsapulce palaida. Bet tad bija tur vēl, tūlai bija kaut kas ar nodokļu visi, jā, it kā. Tad tie visi bija jānomaksā. Tur laikam kādi, es nezinu, cik tur 46 laikam kilogramu gaļas, cik tur olas bija jānodot. Piens kaut cik tur bija, tie visi bija ar valsti jānorēķinās, tad tik varētu tikt. Pa to jau pa ceļu mums neviens nemaksā, tur vajadzēja pošiem kaut kur sagādāt naudu atbraukt. Bet to laiku, nu, kad nāca Hruščovs pie varas, tad tos nodokļus kolkuzniekiem obligātos atmainīja, bet tajā laikā vēl 50. gadā viņi tādi pastāvēja. Tie visi bija jānokārto ar valsti. Un tad tikai dar pilnsapulces, nu, kolkuzi, tad mums tur no tā kolkuzi izlāk. Uz balsošanu, kā lika. Citādi, it kā viņam strādnieku vajag, tāpēc jau mums būtu sūtījusi turien, lai būtu tur strādnieki. Bet tad arī bija tāda pat kārtība. Tad tik atlaidi. Mēs atbraucam, te tēvs par sorgu izstājās, es būtu skolā kaut cik gāju. Un ka tā viss vairāk, viss pilgtāk palicis atmiņā, ka tagad tas pārdzīvojums, kā visvairāk. Mums vairāk jau, laikam, turšamai ir tas uztraukums un nāz un nezināšana, kas nu tāda būs. Tēvs ar māti jau bija paņemta naktī, to no rīta. Es vēl biju skolā, skolā stundas nenotika, to dienu viss palaid uz mājām. Nezinu, vai tur bija pavēlēts, vai kaut kāds tāpat tur iztraukums, bet stundas to dienu nenotika skolā. 25. Tādas dziesmas garīgas. Jo man jau mamma ļoti reliģios cilvēks bija. Viņa arī bija tāda, te mums bija vēl tās kursietis, tas, kas Aglūnā ir tāda, viņa dēls ir tās Aglūnas mehanizācijas skolas direktors. Ar to mēs vienā Aglūnā. Tas bija Krieva armijā dienēs apbalvots ar medaļiem, visam izveda, tik izvests. Tas bija Aglūna vecākais mums. Bet redz, kāda likti ironija. Viņš bija karojis kājā sašauts, arī izsūtīts tika. Tagad jau mirs. Jau tas pirms tēva jau mira. Tēva mira. 7 gadi viņš kaut gadu agrāk bija. Kaut viņš bija kaut ko jaunāks. Varbūt kaut 60 pišķi pārēj. Kas viņam tur bija. Tos jau nu noteikti dziedāju, visu ceļu dziedāju, jānāk, kad izbraucot vien, lūdzās. Lūkšanas skaitē, ja mums jau te visi, te gandrīz visi mūsu vagūna, es teiktu, ka bija katoļticēji. Tur īpat lūkšanas jau ļoti stipras ir šeit, nesalīdzinās ar luterāņu ticību. Tas tā bija noteikti. Man liekas, ka sāka kustēt vilciens ar reizi dziedāt. Lūkšanas kaut kādas dziesmas, bet tā jau var daļai aizmirsies. Bet tā jau bija.